Savukārt šobrīd esam tiešraidē sazinājušies ar kolēģi Aneti Bērtuli, lai sarunā meklētu kādu skaidrojumu šai melnajai trešdienai un traģiskajai situācijai uz Latvijas ceļiem kopumā. Labvakar, Anete, vārds tev! Labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji, pievienojums jums no Krastmalas, pavisam netālu no viena uz Latvijas ceļiem uzstādītajiem fotoradariem, kurus vēl pirms tiešām dažām nedēļām izskanēja, ka tie ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc, salīdzinot ar pagājušo patiešām traģisko gadu uz Latvijas autoceļiem, situācija ir krietni uzlabojusies. Tur es sarunājos ar valsts policijas satiksmes uzraudzības biroja priekšniec Minetu Mistri. Viņa pievienojusies mums arī šovakar. Labvakar! Labvakar! Nu, diemžēl, pēdējās nedēļas un it īpaši šī diena ir bijis ārkārtīgi traģiski. Šodien divas smagas traģiskas avārijas, četri bojā gājušie. Vai ir kāds skaidrojums, kāpēc tas tā ir noticis? Nu, pirmkārt, laikam šeit jāmin, ka ir atkal iestājusies beidzot karsta vasara un kā gadus tas arī atstāja iespaidu uz ceļu satiksmes drošību un šajā laikā tiek parasti reģistrēti vairāk negadījumu un tieši arī ar smagām sekām un jāsaka arī, ka šis gads nav izņēmums. Tad salīdzinot, teiksim, ar pagājušo gadu, kad bija šī tiešām melnā statistika, šis nav tas brīdis, kad mēs atkal tam tuvojamies. Nu, jāsaka, ka šo vasaru mēs pavadījām salīdzinoši mierīgi un ceļu satiksmes negadījumos bojā gaišo personu skaits bija sarucis un mēs bijām ieguvuši jau tādu pozitīvu handikapu, proti par 14 bojā gaišiem mazāk nekā pērn analoģiskā laika periodā. Nu, tur pretim augusts atkal ir traģisks, un ja pērn augustā tika reģistrēti 17 bojā gājušie, tad uz doto brīdi to jau ir 21. Tas ir ieskaitot arī šīs dienas negadījumos bojā gājušos. Tas nozīmē, ka mēs tuvojamies šai pozīcijai, kas pagājušajā gadā bija mums šķiet viena no priekšpēdējā vai pēdējā Eiropas Savienībā? Jā, mums pagājušajā gadā bija visai traģiska situācija ceļu satiksmē, Un šī pirmā pusgadā laikā situācija tomēr vairāk vai mazāk izdevās stabilizēt. Nu, šobrīd rezultāts ir sekojošs. Mums uz doto brīdi ir reģistrēti 112 bojā gājušie, salīdzinot ar pagājušo gadu. Tas tomēr ir par 7 cilvēkiem mazāk. Nu, vēl dažas nedēļas iepriekš šis pozitīvais rādītājs bija ietaupītas 14 dzīvības. Tagad dažu dienu laikā ir atkal pazaudēts 7. Pirms pāris nedēļām tiešām šajā mūsu sarunā pieminējām paaugstinātos sodus par ātrumu pārsniegšanu, pieminējām fotoradars, kas viss ir tā kā uzlabojuši situāciju, vai vēl joprojām redzat, ka šie izmantotie līdzekļi ir sev attaisnojuši? Jā, noteikti, lai veiktu tiešām veiksmīgu ceļu satiksmes uzraudzību, ir jāizmanto gan policijas darbinieki, tātad cilvēku resursi, gan arī tehniskie līdzekļi. Pat labāk mums darbojas 15 stacionārie fotoradari uz Latvijas ceļiem, tie pamatā ir Rīgas reģionā, un arī valsts policijas rīcībā esošie 3 pārvietojamie fotoradari. Jā, bet, nu... Vajag jau rezultātu meklējot, varbūt vēl risinājums, ja paskatāmies lielākā daļa šo avāriju notiek uz, nu, teiksim, pavisam jauniem vai nesen atjaunotiem ceļu posmiem, kur cilvēkiem patīk uzņemt lielāku ātrumu. Nu, kā labot šo situāciju, vai ir vēl kaut kādi jauni līdz šim neizmantot risinājumi, vai tiešām ir katrā vietā jābūt policijas patruļai, vai varbūt vajag izskaust šo pusotras joslas principu jau ceļu pārbūves laikā, kāda ir varianta? Nu, pirmkārt jau mēs tātad esam veikuši grozījumus normatīvajā regulējumā un panākuši to, ka ir paaugstināti sodi par atļautā braukšanas ātrumu pārkāpšanu. Bet vai tas palīdz? Nu, šie grozījumi stājās spēkā tikai šī gada 2. Jūlijā un praktiski tie ir tikai pusotru mēnesi. Un, manuprāt, cilvēki, mūsu sabiedrība to vēl īsti nav sapratuši un apzinājušies, kādi tie sodi tagad ir, jo mums arī bieži tiek saņemti zvani uz policiju. Sakot, kā tā tagad tik liels sots, tātad cilvēki, nu, principā to vēl nepārzina. Tādējādi, manuprāt, ir jāpaiet zināmam laikam, lai tiešām cilvēki to saprastu, un tad jau mēs varam arī gaidīt kaut kādus rezultātus. Paralēli tam noteikti tomēr cilvēkos ir jārada šo kontrolējamības sajūti, proti, ka policijas darbinieks vai kāds tehniskais līdzeklis
var būt jebkurā vietā. Un, manuprāt, tas arī tomēr krietni disciplinētu sabiedrību, ja mēs varētu parādīties tiešām tā visnotaļ pēkšņi un pat katru dienu citā vietā. Tā kā tas ir tas resurss, kas noteikti vēl nav izmantots. Paralēli tam mums būtu nepieciešami arī netriferētie transporta līdzekļi, kurus varētu izmantot ceļu satiksmes uzraudzībā tādās vietās, kur to nav iespējams izdarīt ar policijas darbiniekiem. Nu, kaut vai, piemēram, tā pati Jūrmalas šoseja, kur ir blīva satiksme vairākās joslās, nu, tur, protams, šādas netriferētas automašīnas būtu ļoti liederīgas.